Latviešu lietuviešiem brāļi vairs nav. Manisms ir sajūta tāda, ka viņš bišķiņ ar duns mugurā iedūr latviešiem. Protams, cīņa starp lietuviešiem un latviešiem vienmēr būs, līdzīgi kā šajā video, kur latvieci un lietuvieci cenš sadalīt kartupeli. No! I caught it! It's mine! Now it's mine! Es pats esmu sportists un es uzskatu, ka Latvija, Lietuva tā kā tāds brāļu valstis ir, un tad visu laiku noteikti tā kā brāļu sāncensība savā starpā, kuri tad būs tie labākie. Vai tu pasmedīji tad, kad Kambala pirms pāris gadiem iesit vienam lietuvietim basketbola spēlē ar Elkompasei? Jā, atceros, laikam pasmedīju. Starp citu, rītdien ir izlases spēle. Jūsuprāt, vai pareizs ir taktisks gājiens, ka uz spēli abas komandas pietiek, kurš ir tikai 5 spēlētājs? Nu, es domāju, ka tas nepareizs sportā. Vajag tikai vienmēr tos rezerves spēlētājs, tāpēc, ka tikai 5 un 5. Kāds tur dabūs traumas, tad nebūs, kas spēlē, bet atkal no otras puses būs tikai 5 un 5, tā kā 5 no Latvijas, 5 no Lietuvas, viņam nebūs to izredzes. Manuprāt, e-sports ir nākotne, tas ir kā iespējams pat olimpiādē, varbūt nākotnē var piedalīties. Apaga, Lietuva te nebūs? Nē, Lietuva viņās ir. Tā divas lietas jau uzreiz noskaidroju. Pirmā, fanu nebūs, vismaz šoreiz. Un otrā ir tas, kad Lietuvas izlase nemaz šeit nebūs. Viņi spēlēs visu onlainā. Brit, var kaut mazo rutīnu parādīt, kā iesildās pirms šitādas spēles? Paņem kontrolē, rogās, un tu sāk šitā darīt. Šobrīd lādējās, mēs esam pieslēgušies Lietuvai, un nāk ārā abas divas komandas. Tas ir reāli, tas ir tā kā pa īstam basketbolā. Latvija un Lietuva vienmēr basketbolā tomēr ir sadarbojušās. Kadreiz bija tā Baltijas basketbola līga, tagad Pajukus ir Latvija un Igaunija spēlē kopā. Varbūt šis ir veids, kā to atgriezt. We are not like competitors, we are partners and we are small countries, so we should go together. Amerikā tu var dabūt stipendiju arī kā e-sports sportists. Tātad oficiāli pēc 27 sekundēm beigsies pirmā pārbaudas spēles starp Latviju un Lietuvu. Oficiāli. Rezultāts 73-32. Aha, nu ir. Vecīt, es jau uzsit vietas, jau piedīt. Veči. Pa divām nedēļām, ko mēs kopā esam satrenējuši, es domāju, tas nav slikti. Tagad iepriekš runājām, tā sadarbības ar Latviju un Lietuvu varētu tikt tā kā atjaunoti, jā. Pēc šādas spēles man tāds sajūt to, ka attiecības varētu tikai pasliktināties. Īstajā basketbolā tā vēl nekad nav bijis. Īstajā basketbolā arī Latvija šobrīd augstāk par Lietuvu. Apsties, cik mums spēlētu NBA. 4. Cik Lietuvai? Es zinu, Valančiūnas un Sabonis jaunais. Jā. Viss.